Pārdošanā Citroen Picasso 2015. gada mazais mini-events, kā autors ir pareizi nosaukt, 1.2 turbo benzīns, LED gaismas priekšā, dienas gaismas, lietie diski, jumta reliņi, panorāmas stikls, jumts, piekabas āķis, taistās no sāniem. Auto mums ir no Holandes atvests ar ļoti maz nobraukumu, bet bija defekts. Mēs esam saremontējuši motoru, veikuši remontu. Bija kaut kāda problēma, ko esam atrisinājuši. Motoram ir nomainīta, saprot, gredzene, varēs pilsošās detaļas, samainīt ceļas, tā kā auto ir perfektā stāvoklī, iziet tehniskā apskate pa nulēm. Atgādes viss tur ir perfekti, ideāli. Klimata kontrola kondicionieris strādā, 5-pakāpju automātiskā kārba, ādas stūrīte. Sēdpozīcija kā minivenā, aizmugurē var redzēt ir šāds skats. Gaisma ieslēgās iekšā, izliesās ciet. Ir tāds izbīdījums aizmugurē un tās panorāmas stikls uz griestiem. Skats mums ir šeit. Ļoti labi, ergonomiski. Jā, nobraukums, kā es minēju, ir tikai 125 000. Ļoda nekāda nav. Ļoti auto ērts, kluss, ekonomisks. Neliels ģimenes auto, priekš nelielas ģimenes, perfekts. Tā kā vajag, jā, ģimenes auto, svaigu, ļoti maz nobraukumu. Nu jau var atremontēt dzinēju. Ļoti labā stāvoklī, es teiktu, perfektā stāvoklī. Tehniski vienkārši ideāla mašīna. Ar vakar iziet tehnisko apskati. Brauc, ņem ciet. Gaidām ciemos.